Beidzot sāku ierakstu. Tātad. 2023. gadā es pirmo reizi intervēju Džonu Kristmanu, kas ir viens no grāmatas KGB Banker autoriem. Un, kā redzams video, viena no spilgtākajām intervijām, epizodēm bija pie Eiropas Rekonstrukcijas un attīstības bankas, uz kuru viņš jau norādīja vairāk kārt. Viņš norāda uz kādu krāpniecības schēmu, uz maldinošu informāciju, kas aizsākusies no laikiem, kas bijusi arī iedvesma sarakstīt šo grāmatu. Pēc šī visa piedzīvotā, radās Daļrade, jo pārdzīvojums bija tik spilgts un tik pārdzīvojumiem pilns, ka vismaz to izdevās realizēt trillerī. Bet nedaudz vairāk par to, kāda ir mana iesaiste projektā, jo arī man šo 2 gadu laikā ir nācies piedzīvot interesantas epizodes, jo tas man pavēra ainu ne tikai uz mākslas industriju kopumā, bet arī uz grāmatas izdošanas, publicēšanas, iespējamo uzņēmējdarbības modeli, kāds mums ir Latvijā. Tieši saskaroties ar šo projektu, ja sākotnēji izdevējiem rodas interese, tad vēlāk pilnīgi visi izdevēji ir neizskaidrojami iemeslu dēļ atcēluši, paildzinājuši, atlikuši un beigās arī atcēluši tulkošanu. Starp citu, vienu tulkojumu mēs saņēmām, bet Džons ir amerikānis ar latviešu saknēm, līdzīgi kā viens no stāsta galvenajiem varoņiem Bobs, kas ir izdzīvojis grāmatā, scenārijā īstu Elli, strādājot Latvijas bankā ar nosaukumu Turaida. Bet kopumā stāsts ir arī par žurnālisti Santu, ar ko nāks saskarties viņai, tikai tāpēc, ka viņa izvēlas pievērst uzmanību šim projektam. Nesiet pārsteigti, grāmata ir asa sižeta, un otrs autors ir specializējies šāda veida scenārijos, līdz ar to pēc pirmajām lapusēm var gadīties, ka naksnīgās Rīgas ielās jums pastaigāties vairs negribēsies. Apziņa, ka, ja dzīvē atgadās kaut kas tik šokējošs un briesmīgs, kas tev sniedz iedvesmu radīt Daļradi, tad tas noteikti ir pienesums pasaulē, mācība un arī izklaide. Tie, kas ar grāmatu ir iepazinušies, es pieļauju, ka jums arī ir jau izveidojies savs viedoklis un asociācijas par apslēptām bankas darbības epizodēm, kas rosina padomāt, vai tiešām cilvēki tik ļoti spēja krāpties un spēlēties ar citu cilvēku likteņiem. Bet tāpēc tas ir thrillers, tāpēc tas ir stāsts, lai jūs to izbaudītu, lai jums rastos sajūtas un arī iedvesmā būt vērīgiem, saskaroties ar jaunām darba vietām. Kādu dienu noteikti tas realizēsies filmā vai grāmatā, tad latviskā un citās valodās. Kādu dienu tas noteikti realizēsies. Bet kopumā būtu ļoti interesanti izveidot sēriju veida epizodes, par šo žurnālistu Santu, kas ir tik neatlaidīga un bezbailīga un tādi, kas īstenībā sabiedrībā ļoti pietrūktu. Un būtu interesanti ieskatīties aizkulisēs, kas notiek ar žurnālistu privātajām dzīvēm, kad viņi pievēršas tēmām, kuras medijos vai no valdības puses ir bijušas maldinošas, slēptas vai noklusinātas. Aprakstā būs links uz grāmatu, ja ir interese. Tad vienmēr jūs varat atrast šo grāmatu arī internetā un iegādāties. Un starp citu Latvijā platformās Buki un Globus.
uz tikšanos. Arī mēs dosimies kaut ko izdzīvot, kaut ko interesantu. Mēs esam šobrīd Vācijā. Dosimies izdzīvot mūsu piedzīvojumus. Čau!